Kings News. Утро на Болткове. Здравствуйте, доброе утро. Доброе утро, уважаемые радиослушатели. Программа «Утро на Болткоме» традиционно начинается после 8 часов. Меня зовут Андрей Лешкевич, Олег Пека в этой студии. Доброе утро. Сегодня, напомню тем, кто забыл, 22 апреля и среда, если мне не изменяет память. Ну и нам помогает Евгений Копейн за звукорежиссерским пультом, а сегодня мы по скайпу будем общаться с министром благосостояния Рамона Петровича, который уже вот виртуально в нашей студии. Здравствуйте, да, лабрит. Да, я только коротко расскажу, что мы будем общаться с госпожой Петровичем билингвально, мы будем задавать вопросы на русском языке, и, кстати, наши радиослушатели могут нам позвонить, госпожа Петровича будет отвечать нам по-латышски. И еще коротко сразу проанонсирую, что во второй части в интерактиве мы сегодня поговорим о том, как жители Латвии намерены провести лето в условиях вот, пандемии, может быть, уже не активной, но, тем не менее, с колоссальными ограничениями, без концертов, без фестивалей, без возможности путешествовать по всему миру. Об этом после 9 часов сейчас вот, будем разговаривать с министром. Ну и, наверное, самый главный вопрос, который волнует, это пособие по простою. Очень многие люди сейчас вынужденно не работают, поскольку это связано вот именно с кризисом экономическим. Я знаю, что есть правило Кабинета министров номер 165 от 26 марта, где речь идет о обычных работниках, и правило Кабинета министров номер 179, которое касается самозанятых лиц. Вот, может быть, вы могли бы как-то прокомментировать, рассказать, кого это касается и в каком объеме люди могут рассчитывать на какие-то вот помощи от государства. Tad, pirmā iespēja cilvēkiem ir vienoties par darba devēju vai darba devējiem ir tiesības iesniegt valsts ieņēmumu dienestā prasību piešķirt dīkstāves pabalstu. Tātad, ja tiek piešķirts dīkstāves pabalsts, tad darbiniekiem VIT automātiski kontā ieskaita 75% no pēdējo 6 mēnešu vidējās darba peļņas algas. Ja šāda iespēja nav vai VIT arī atsaka uzņēmumam, tad nu, ir jāizvērtē, ir nākamais solis, tas ir bezdarbnieku pabalsts. Lai saņemtu bezdarbnieku pabalstu, cilvēkam vispirms ir jāreģistrējas kā bezdarbniekam, jāiegūst bezdarbnieka status, un kopējam darba stāžam ir jābūt vienam gadam, tātad, lai saņemtu pabalstu, un sociālā nodokļa iemaksām ir jābūt veiktām ne mazāk kā 12 mēnešus pēdējo 16 mēnešu periodā. Ja arī cilvēks kādā veidā nekvalificējās, lai saņemtu bezdarbnieka pabalstu, tad ir iespēja vērsties pašvaldībā un saņemt krīzes pabalstu. Krīzes pabalsts ir arī valsts līdzfinansēts. Mēs finansējam pašvaldībām 50% no izmaksātā pabalsta, bet ne vairāk kā 40 eiro par vienu personu. Un iemaksāt vēl 50 eiro par aprūpu esošu bērnu līdz 18 gadu vecumam. Tādā veidā mēs arī pašvaldības motivējam, lai viņas tomēr būtu pretīm nākojušas cilvēkiem, kas ir nokļuvuši krīzes situācijā sakarā ar COVID-19 vīrusu izplatību. Bet tā kā diezgan daudz ir darbinieku uzņēmumu, kuriem vida atsaka, izmaksāt dīkstāves pabalstu, tad šodien es dodos arī uz virtuālu tikšanos ar finanšu ministru vadīto darba grupu un nākšu ar saviem priekšlikumiem, tad kādā veidā atbalstīt šos darbiniekus, kas iespējams ne savas vainas dēļ ir nokļuvuši tādā situācijā, ka viņiem nav tiesības saņemt dīkstāves pabalstu, jo dīkstāves pabalsts principā ir palīdzība un atbalsts uzņēmumam, lai viņš nezaudētu savus darbiniekus, kuros iespējams ir ieguldīti līdzekļi, ja ir attiecīgi savas profesijas speciālisti un ar pieredzi. Bet vairāk gan šobrīd, kā redzams, dīkstāves pabalstam piesakās tam tieši mazie uzņēmumi, kuriem ir nodokļu parāds, vai kuri nav nodokļus samaksājuši pat 200 eiro, un tātad, ja mēnesī nav samaksāti nodokļus par 200 eiro, tad, protams, ka arī algas ir bijušas ļoti niecīgas, vai tās nav bijušas vispār
Un, principā, arī cilvēkam, ja tiks piešķirts dīkstāves pabalsts, tas būtu ļoti mazs, jo mazākais piešķirtais dīkstāves pabalsts ir 4,60 €. Līdz ar to arī bezdarbnieku pabalsts būtu tieši tāds pats vai mazāks. Līdz ar to es arī šodien eju ar priekšlikumu pie finanšu ministra noteikti zemāko slieksni, lai tomēr palīdzētu cilvēkiem krīzes situācijā un viņi nepalikt bez iztikas līdzekļiem. Un ļoti ceru uz atbalstu, bet tā ziņā par to sīkāk es varēšu informēt pēc darba grupas pēc 2012. Kāda būs rezultāta saruna. Да, спасибо. Вот, конечно, разные грани вы сейчас затронули этого кризиса. Мы на каждой из них, может быть, более или менее остановимся. По поводу безработных. А сейчас ситуация такая, насколько я понимаю, что с начала апреля количество безработных увеличилось на 8 тысяч человек. А каков ваш вообще прогноз в этом отношении? Можно ли это назвать на самом деле уже кризисом таким вот конкретно с безработными? И справится ли вообще государство с выплатой пособия, если это количество будет расти еще продолжительное время? Šobrīd reģistrēto bezdarbnieku skaits ir 70 000, bet tas, protams, nenozīmē, ka visi šie reģistrētie bezdarbnieki saņem arī pabalstu. Pabalstu saņem apmēram 40%, bet tāda proporcija ir bijusi arī iepriekš, tas nav, tas būtu radies tikai šobrīd. Jā, un aprīlī tātad ir reģistrēto bezdarbnieku pieaugums pār 8526 bezdarbniekiem kopumā, kopš marta sākuma bezdarbnieku pieaugums ir 11 000. Noteikti šī nav tā krīzes kulminācija, jo, protams, līdz pusmartam uzņēmumi strādāja un viss bija ierastā kārtībā, un pēc tam ir daži uzņēmumi, kas ir nogaidoši un meklē palīdzību saņem dīkstāves pabalstu, daži vēl, protams, turpina strādāt nepilnā darba laika, režīmā, lai gan, protams, ir arī uzņēmumi, kuriem tieši ir apjomi palielinājušies un kuri nespēja tikt galā ar pasūtījumiem. Un aprīlī vien tika reģistrētas 2645 jaunas vakances un kopš krīzes sākuma, tātad 12. marta, darbā ir iestājušies vairāk kā 4000 reģistrēto bezdarbnieku, tātad ar nodarbinātības valsts aģentūru šie 4000 cilvēki ir tikuši iekārtoti darbā. Bet, protams, mēs sagaidām, ka bezdarba līmenis pieaugs, bezdarbnieku skaits pieaugs, bet tieši tāpēc arī šodien es došos ar priekšlikumu tomēr atvieglot nosacījums saņemt bezdarbnieku pabalstu. Protams, gan tur ir jāizvērtē arī nozars. Ja tās nozars ir saistītas ar turismu, ar viesnīcu biznesu, tad, protams, mēs nevaram sagaidīt, ka pēc ārkārtas situācijas beigām, pēc 2 mēnešiem, piemēram, robežas būs atvērtas, viesnīcas būs piepildītas, noteikti ne, un ir nozars, kurām ir arī jāapsver, vai tas vispār ir vērts marinēt cilvēkus 2 mēnešus, dodot viņam cerību, skaidri zinot, ka pēc tam 2 mēnešiem cilvēkam būs tāpat jāiet uz nodarbinātības valsts aģentūru un jālūdz piešķirt bezdarbnieka status, jo cilvēks ātrāk aizies uz bezdarbniekiem, lielāka iespēja būs atkal turpmāk iesaistīties darba tirgū. Вот как раз вы затронули эту тему, которую я хотел вас спросить по поводу безработных, которые сейчас становятся перед дилеммой. Вот что бы вы могли посоветовать им? Есть вакансии, но вакансии, я понимаю, что они больше связаны с сельским хозяйством, строительством. Вот для людей многие боятся все-таки менять свою сферу профессии, чтобы не потерять профессиональные навыки. Они надеются, что ситуация вернется, они смогут вернуть работу. Или все-таки стоит людям задуматься над тем, чтобы сейчас найти какую-то другую работу, пускай временную, но хотя бы получать зарплату? Protams, mēs neviens nevaram prognozēt, cik ilgi turpināsies pandēmija, un vairākas jomas ir saistīts, protams, ne tikai ar Latviju, cik ātri mēs šeit tiksim galā ar vīrusu, bet tas ir saistīts arī ar citām Eiropas valstīm, ar to, cik ilgi būs slēgts robežas. Dažās jomās mums arī jau varbūt tas sāk trūkt izaivielu, līdz ar to, ka ir apgrūtināta piegāde.
Bet, kā jau es teicu, tās jomas, kuras tiešām zinām, ka neatgūsies, notiek aviācijas jomā, ja Airbaltica arī pateica, viņi savus lidojumus atsāks varbūt pilnā apjomā tikai nākamā gada vasarā, tad, protams, šiem cilvēkiem ir jādomā par to, kaut vai īslaicīgi, bet pieņemt citu darbu. Mēs esam arī paredzējuši grozējumus, ļaujot bezdarbniekam iesaistīties īslaicīgos darbos, līdzinājot 60 dienu laikā līdz 120 dienam. Tātad 4 mēnešus cilvēks, kamēr viņam ir bezdarbnieka status un viņam bezdarbnieka pabalsts, viņam ir tiesības kļūt par darba ņēmēju vai tie būtu lauksaimniecības darbi, atrodoties uz laukiem vai kāds cits. Cita veida darbi pamēģināt, mēģināt, bet šeit nepastāv risks, jo, ja nu kas nesanāk, tad ir iespēja tomēr atgriezties un turpināt saņemt bezdarbnieku pabalstu. Protams, par šo periodu, kamēr cilvēks ir darba ņēmējs, viņš bezdarbnieku pabalstu nesaņem. Tātad tas tiek pārtraukts, bet tam cilvēks var turpināt izmantot. Tā arī ir iespēja tomēr riskēt pamēģināt kaut ko citu, Nu, ja, protams, nozarem spēja atgūties un sākt strādāt, es gan šorīt redzēju informāciju par Eiropas Savienības valstīm, kas prognozē, ka 3 mēnešu laikā varētu ekonomiku atgūties un darbs atsākties, bet, nu, protams, ne, mēs neviens neesam gaišriģis un to nevaram pateikt, bet nu, tāda. Министр благосостояния Роман Петрович у нас сегодня по видеосвязи. Нам можно позвонить 672-12-93-9, 672-13-93-9 или написать через WhatsApp 230-6191. Мы общаемся билингвально, как вы уже могли заметить. Госпожа Петровича, вот хотелось бы вашего мнения спросить. Сейчас многие сравнивают этот кризис нынешний с кризисом 2008 года. 12-летней давности. Кто-то говорит, что он намного проще, кто-то говорит, что он намного хуже, и еще откликнется впереди в будущем. Как вам кажется, я почему спрашиваю, потому что вы ведь тоже бизнесвумен с большим стажем, как вот вы это сравнение с 2008-м оцениваете? Es gan šo krīzi negribētu saistīt ar 2008. Gada krīzi. Tā bija pavisam savādāka veida krīze. Un šī krīze tiešām saistīta ar pandēmiju, ar to, ka mums ir jāaptur biznes. Mēs paši esam izdevuši rīkojumus, kas neļauj attiecīgām nozarēm vispār darboties. Tātad tās tiek uzliktas uz pauzi un šeit nevajadzētu savilkt kopā ar to krīzi, kas ir bijusi. Šī krīze arī, ja mēs Latvijā skatāmies vairāk, šobrīd skar tieši Rīgu un Pierīgu. Ja gada sākumā Rīgā bija daudz vairāk brīvu vakanču nekā reģistrēto bezdarbnieku skaitu, tad mums trūka darba rokas Rīgā un pat aicināti tika arī trešo valstu pilsoņi braukt un strādāt šeit. Tad šobrīd tā situācija ir mainījusies un visvairāk bezdarbnieki ir tieši Rīgā un pie Rīgā. Reģionu to izjūta krietni mazāk. Tur bezdarbnieku skaits pieaugums arī ir no 500 līdz 1000 cilvēkiem, kas, protams, svārstās un jebkurā gadījumā ir bijušas šīs izmaiņas. Tātad reģioni to tik neizjūt. Вот, может быть, такой еще вопрос. Вы сказали, что вы будете обращаться к правительству с призывом смягчить еще каким-то образом вот, критерии для того, чтобы получить помощь от государства. И надо сказать, что вы уже и до этого обращались, в принципе, с подобными призывами, вот выступали, можно выразиться так, на стороне народа. В частности, вы, например, призывали самоуправление помочь с оплатой коммунальных платежей, не начислять вот штрафы или пени. Вот, например, этот призыв, он все-таки никакой реакции не получил, как я понимаю, да? Esmu jau vērsusies pie pašvaldībām ar vēstuli, aicinot pašvaldības uzrunāt komunālo pakalpojumu sniedzējus, kas ļoti bieži ir arī pašvaldību kapitāla sabiedrības, nepārtraukt komunālo pakalpojumu sniegšanu, neuzreikināt sodam kavējuma procentus par kavētiem maksājumiem, arī vienoties par maksājumu termiņu pagarinājumu.
Protams, man nav citi instrumenti, kādā veidā es to varētu pašvaldībām regulēt vai noteikt. Es varu aicināt, bet cik zinu, tad arī pašvaldības tomēr uz to saprotoši raugās un neuzrēķina kavējumu naudas, lai gan, protams, tā problēma vēl tikai akumulēsies un šis ir pats sākums. Jo aprīlī cilvēki saņēma algu par martu, tad šī problēma vēl noteikti ir tikai priekšā. Bet es tiešām ceru, ka pašvaldības uz to arī nu, tomēr skatīsies ļoti apzinīgi un būs pretīm nākošas. Arī es esmu aptaujājis pašvaldības par to, cik daudz cilvēki ir vērsušies pēc krīzes pabalsta. Tad jāsaka, ka arī šobrīd atsaucība ir ļoti maza, bet krīzes pabalsta ir iedzīvotāji vērsušies tikai 6 pašvaldībās, tad kopumā 53 cilvēki, un arī es to sagaidu, ka droši vien tas nāks vēlāk. Šobrīd iespējams nav tāda vajadzība, vai tiek izmantot tad citi atbalsta un palīdzības veidi. Tāpat arī pašvaldībām esmu jautājis, vai viņi ir spējīgi nodrošināt algotos pagaidu sabiedriskos darbus, vai viņiem būtu piedāvājums, lai tomēr nu, būtu iespēja cilvēkiem, kas palikuši bez darba, vismaz iestrādāt pašvaldībā. Tas saucamās simtlapnieku programmas, kas kādreiz bija tagad viņas savādākā veidā. Tad dažas pašvaldības ir pateikušas, ka viņiem nav papildus darba vietas, ko ir radīties šiem algotajiem sabiedriskiem darbiem. Dažas ir sniegušas informāciju, tajā, ka viņiem būtu tāda iespēja piedāvāt. Mēs arī esam grozījuši noteikumus, lai cilvēkiem būtu lielākai iedzīvotāji daļai būtu iespējams pieteikties šiem sabiedriskiem algotajiem darbiem. Iepriekš bija nosacījums, cik ilgi jābūt reģistrētam bezdarbniekos un bezdarba, tad šobrīd tas viss ir mainīts un atvieglota kārtība. Bet, protams, viņiem pašiem arī pašvaldībām šobrīd ir savi tehniskie darbinieki, kurus nevar nodarbināt, kas ir dīkstā, vai tātad viņi šobrīd arī savu darbu. Еще один вопрос, который очень всех волнует, это рост цен в магазинах. Многие отмечают, что ну вот, растут цены на многие продукты питания и объясняют это тем, что все-таки сейчас нарушены связи торговые между странами, и логистика подорожала, и многое другое. Но вот можно ли удержать этот рост цен, потому что господин Хенрик Данусевич говорил о том, что пытаться запретить торговцам повышать цены не приведет к дефициту товаров, и вот мы встанем перед выбором, либо не будет товара на полке, либо все-таки он будет дорожать. Но вот есть ли какой-то другой выход, и как вообще с ростом цен можно ли бороться? Tā preces cenu sastāda vairākas daļas, ja tā var teikt, tātad pirmais tas ir ražotājs, tālāk tas ir vairumtirgotājs, un tad tas ir mazumtirgotājs. Un tātad, jā, katrā šajā ķēdes posmiņā kaut pa pāris procentiem pieaug cena. Un, protams, ja tās ir preces, kas tiek importētas, tad, protams, jā, šobrīd apgrūtinoši ir arī pārvadājumi, un gan tās ir rindas uz robežām, gan kavējās piegādes, un līdz ar to dažādas soda naudas par kavēšanos. Nu, tad kaut vai pa pāris procentiem tātad tas neapšaubām atstāja iespaidu uz preces gala cenu, bet ir arī, cik zinu, veikala ķēdes Latvijā, kas ir konkrēti pateikuši, ka viņas nepaaugstina pa 15%, kāds tas ir bijis līdz krīzē, tādā pašā līmenī tiek noturēts, bet, protams, ir jāvērtē attiecīgi. Ražotājs paaugstina, tad mazumtirgotājs un tur neko nevar izdarīt, lai gan, cik zinu, tad tiek kontrolēt tieši mazumtirdzniecībā, lai nebūtu dažāda pieeja, kaut pie dezinfekcijas līdzekļiem, lai tiem nebūtu tad tas uzcenojums milzīgi liels, kas atšķirās varbūt no tās pašas kategorijas citām precēm. Bet no to gan patērētāja tiesība aizsardzības centrs vērtē un skatās. Jā, nu, nebūtu, protams,
iejaujams, ja šāda krīzes situācija, kad izmanto savās iedzīvošanās vēlmēs. Еще раз напомню нашим радиослушателям, что мы сегодня утром общаемся с министром благосостояния Рамоной Петровичей. Раз уж мы заговорили про товары и продукты, вот насколько вам, наверное, известно, вот в период этого кризиса появилось немало активистов, волонтеров, которые оказывают помощь, в том числе по доставке продуктов, людям, которые должны сидеть в самоизоляции, людям, которые находятся в группе риска. Государство каким-то образом вот с этим движением, если так можно сказать, контактирует. Занимается ли тоже вот каким-то образом решением проблемы доставки вот еды вот такого рода? Tas viss būtu jāorganizē gan pašvaldības sociālajiem dienestiem, jo, protams, viņiem ir informācija par tām personām, kuras ir trūcīgās personas, maznodrošinātās, daudzbērnu ģimenes vai citas kategorijas, cilvēkam būtu nepieciešama palīdzība. Tāpat tās jāapzina arī ir tie seniori, kuri paši nevar aizskļūt uz veikalu, tātad, lai viņiem palīdzēt vai tās brīvprātīgās organizācijas, kas varētu viņiem nogādāt pārtiku, jo neviens no malas nav tiesību iet un jautāt pēc datiem, tātad dati ir sensitīvi un neizpaužami, tikai sociālajie dienesti ar to var strādāt. Ja tās ir dažādi cita veida akcijas un cilvēkam pašam ir iespēja pieteikties, piemēram, Facebook platformā pēc tā, ka viņiem ir nepieciešama tā palīdzība, tad, protams, no tās organizācijas, kas to organizē, tad viņas var arī iegādāt personai. Bet tā aiziet un paprasīt datus un ierasties pie kāda, kurš nav lūdzis palīdzību, tad tā būtu datu aizsardzības pārkāpums. Tas būtu jāorganizē tiešām ar sociālajiem dienestiem, lai arī personai, pie kuras ierodās, ja tas ir seniors, ja arī nebūtu dažādi viltvāriši to neizmantot, nebūtu krāpšanās gadījumā arī senioriem ļoti rūpīgi ir jāpārdomā, kam viņi atver savas durvis un jāprasa uzrādīt apliecību, kas pie viņiem ir ieradīts. А говоря вот про пенсионеров, опять-таки этот вопрос, конечно, касается самоуправления, но вот ваше мнение, многие пенсионеры очень были рассержены тем, что они лишились льгот, ну, бесплатного проезда на общественном транспорте. В Риге. И говорили, ну, что вот они ездили в более дешевые магазины или на рынок, но, с другой стороны, вот как вы считаете, насколько действительно это было, ну, правильным решением, попытка все-таки ограничить пенсионеров как группу риска в передвижении? Во-первых, сеньоры и та риска группа номер 1 с послимшена на COVID-19 вирус, лидзер, то сеньорам тешам ир льоти рупиги, я пардома, пирмс вини виспар додас аркус май. Neapšaubām, pirmkārt jāizmanto gan, ja vai tie ir bērni vai radinieki, draugi, kaimiņi, kas varētu piegādāt pārtiku, lai šajā situācijā, kamēr ir ārkārtas situācija, nedotos ārā, nebraukt uz sabiedriskajos transportos, kur tomēr cilvēki ir viens otram tuvāk par 2 metriem, un dažkārt ir diezgan liels cilvēku blīvums sabiedriskajos transportos, neapmeklēt arī veikalus un citas vietas, kur ir iespēja saslimt ar vīrusu. Par braukšanas biļetēm, par to, protams, lēmja Rīgas dome. Jā, tur mēs, kā labklājības ministrija, nevaram ietekmēt kādas pašvaldības pieņemtos lēmumus attiecībā uz atvieglojumiem dažādām iedzīvotāju grupām. Да, ну вот вы уже не раз справедливо, в принципе, сказали, что социальная помощь – это дело самоуправлений. Мы, конечно, о Риге говорим, больше всего понятно, здесь больше всего и проблем, больше всего людей. Но, в принципе, насколько в разных самоуправлениях в Латвии ситуация одинаковая или где-то хуже, где-то лучше? Например, было сообщение о том, что в Лепое некий священник вот отказывался прекращать службы. Ну, вот, в принципе, в Европе тоже такие случаи были, но вот в Лепое мы с этим столкнулись. В общем, в разных самоуправлениях видите вы какие-то разные, может быть, проблемы, проявления всего этого кризиса? В Лепое, насколько я понимаю, в церкви одно из богослужений могло произойти, вот я не берусь сказать, произошло ли, но в итоге, но кто-то из священнослужителей, служителей церкви,
выступал за то, что все-таки сохранить службу. Вот, чтобы приходили, да, в церковь, чтобы люди. Приходили люди в церковь. Я, протамс, ierobežojumi neapšaubām attiecās arī uz baznīcām, uz pulcēšanos, jo arī uz baznīcām ļoti liels īpatsvars dodas tieši seniori. Un šeit, nu, lai arī kā gribētos, mēs nevaram to veidot kāda veida izņēmumu. Tik zinu, kad arī baznīca organizē savus divkalpojumus arī netiešraidēs, pārraida. Protams, lieldienu laiks bija gan pareizticīgo lieldienas, gan nebija iepriekš. Mēs svinējām arī savas lieldienas. Un tas bija laiks, protams, ka cilvēki gribēja doties uz baznīcu un saņemt šo sev nepieciešamo gan atbalstu, gan mierinājumu. Bet, nu, diemžēl, mēs esam šobrīd savādākā situācijā, nekā mēs esam bijuši līdz šim, un jāizturās ir ļoti, ļoti atbildīgi pret tiem ierobežojumiem, kuri ir noteikti. Nevar kāda pašvaldība izdomāt tos noteikumus un atļaut rīkot kādu savu masu pasākumus. Говоря еще про вот пенсионеров, такая проблема, которая выявилась, если работающие пенсионеры, которые вдобавок к пенсии получали еще зарплату, они имеют ли право получать по простою, если вдруг, ну вот они лишились этой работы, пособий? И вот как это может решаться, если вдруг у них очень маленькая пенсия была, а, скажем, основной доход шел именно от того, что они работали? Tad es saprotu par situāciju, ja cilvēks ir pieteikts kā dīkstāvs pabalstam, tad mēs esam noteikuši kategorijas personas ar invaliditāti un arī pensionāri var saņemt dīkstāvis pabalstu un arī savu, vai tā ir invaliditāte vai vecuma pensija. Tātad nemitīgi katru nedēļu tiek papildināti un uzlaboti tie nosacījumi, lai nāk pretī iedzīvotājiem, jo, protams, nevienam mums nav pieredze, kā šādās situācijās rīkoties, kādi ir tie pareizie risinājumi un piedāvājumi, un tāpat konsultējamies ar citām Eiropas valstīm, ko viņi dara, apmainamies pieredze, lai nonāktu tiešām pie tā labākā piedāvājuma risinājuma. Вот как можете прокомментировать ситуацию в социальных центрах, в домах престарелых? Мы знаем, что вот такой громкий случай с коронавирусом в центре «Синий крест» произошел, «Зилайс Круз». Вот. И вы, насколько я знаю, призывали даже к социальным центрам приставить вот каких-то сотрудников безопасности или полицейских. Вы можете пояснить об этом. Вот. Как вы видите эту ситуацию? Необходимы ли какие-то дополнительные шаги в этом отношении? Valsts sociālos aprūpes centros situācija ir pietiekoši laba šobrīd. Cilvēki ir tiešām ar vislielāko piesardzību gan pret sevi, gan pret klientiem izturās. Un valsts sociālos aprūpes centros šobrīd inficējusies ar COVID-19 vīrusu ir viena meitene. 18 gadus veca meitene un ir, man šķiet, kādi 4 darbinieki. Bet kādi no tiem darbiniekiem nav bijuši arī darba, un līdz ar to visiem ir veikti testi, visiem klientiem un darbiniekiem, kurš ir darbinieks ir strādājis, un testi ir bijuši negatīvi. Vislielākais risks, protams, kienas vīrus, tie ir darbinieki. Un dažkārt darbinieki strādā ne tikai vienā aprūpes centrā, bet tie ir divi, un līdz ar to arī ir ļoti liela iespēja vīrusu pārnest no viena aprūpes centra uz otru. Par apsardzi, ja man bija saruna ar Valsts sociālās aprūpes centra Zemgalā direktoru, jo mūsu pansionāties ir klientiņi ar garīgi raksturu traucējumiem, līdz ar to ir problēmas disciplinēt, paskaidrot, kāpēc nevar iet ārā, un klienti sāka doties ārpus teritorijas,
beigt uz veikalu, lai nopirktu nu, tur sev saldumus vai cigaretes vai vēl kaut ko. Un tad tā apsvērt iespēja, ja netiks, ne, ar šo situāciju netiekam galā, tad būs jāņem apsvērt, lai arī darbinieki justos droši, jo darbiniekam jāpilda savi tiešie pienākumi, nevis vēl jāvaktē vai kāds nepārliks par žogu un aizbeigs uz veikalu. Cita aprūpas centrs to arī veiksmīgi risina. Darbinieki atnes klientam, kas tas viņu vēlmju saraksts ir no veikala, ir aprūpas centri, kuros ir bufetes, un tad arī bufetēm lūdz papildināt sortimentu, lai klients nepaliktu bez tiem saviem iemīļotajiem našķiem. Bet arī aizsarglīdzekļi šobrīd pietiek visiem valsts sociālās aprūpas centriem, un stingri tiek ievērotas visi noteikumi, lai nepieļautu vīrusa iekļuvi pansionātos, kur tiešām ir vislielākais, augstākais risks cilvēkiem. Да, еще вот я хотел бы вас спросить, госпожа Петровича, о социальном предпринимательстве, социальный бизнес, да? У нас в Риге и в Латвии работают предприятия, на которых, в частности, задействованы люди с ограниченными возможностями. Вот вчера, например, ну или вообще на этой неделе и на прошлой тоже стало известно о том, что произошло с кафе РБ-кафе, не знаю, насколько вы еще знакомы с этим случаем. В центре Риги есть кафе, в котором работают люди с ограниченными возможностями. Государство отказало им в пособии, потому что за год у кафе очень сильно увеличился доход, да, и да, у меня вопрос, в принципе, должен ли быть какой-то все-таки частный подход к такого рода предприятиям, к социальным предприятиям? Я... Es esmu saņēmusi informāciju tieši par RLB kafē, bet tas, protams, attiecās arī uz daudz plašāku uzņēmēju loku, kuri savu darbību ir sākuši vai nu pagājušā gada sākumā vai arī nogalē, un līdz ar to uz viņiem neattiecās šie noteikumi, viņiem salīdzinoši ar pagājušā gada martu, tātad uzrādās ieņēmumu pieaugums. Gan arī ekonomikas ministri ir gājis ar saviem priekšlikumiem, ka tomēr nevarētu tādos gadījumos, ja uzņēmums tātad ir jauns, reģistrēts pagājušajā gadā, tomēr būtu jāskatās tā attiecība savādāk, nevis tieši pret pagājušā gada martu, vai varbūt tas uzņēmums tātad vēl nebija reģistrēts. Cik zinu, tad šis jautājums tiek risināts, Bet, kā jau es teicu, visi tie, kuriem tiks atteikti dīkstāves pabalsti, tad tā ir skaita arī sociālajie uzņēmumi, īstenībā, nu tad es tos ņemšu tā kā savā aprūpē un par to šodien mēģināšu vienoties finanšu ministru vadītajā darba grupā. Tas būs tā kā, tas nebūs kā dīkstāves pabalsti, bet drīzāk to varētu saukt par sociālo pabalstu. Ja cilvēks nu, ne savas vainas dēļ, vai arī savas vainas dēļ, ja arī viņš nav maksājis nodokļus, vai arī viņam ir bijusi iespēja strādāt atvieglotā nodokļu režīmā, kādu valsts piedāvā, un tas ir bijis likumīgi, viņš nav bijis tātad apdrošināts bezdarba gadījumiem un slimības gadījumiem. Tādas iespējas mēs esam devuši, un diemžēl šī krīze ļoti labi atspoguļo ar to arī, kāda mums ir nodokļu sistēma, un ka tā ir tiešām jāpārskata fundamentāli pašos pamatos, un nevar būt tādi varianti, ja cilvēks strādā, un nonākot krīzes situācijā vai kādā citā nelaimē īstenībā, nu viņš paliek viens ar savu nelaimi, jo viņam īstenībā nekas jau nepienākās. Viņš ir maksājis sociālo nodokli tikai savas pensijas uzkrājumam un tur kādu daļu iedzīvotā ienākuma nodokli, bet šajā gadījumā mums ir tiešām jābūt solidāriem un jāpalīdz visiem. Да, спасибо. Мы сейчас примем звонок от радиослушателя. Если госпожа Петрович его не расслышит, мы его разъясним дополнительно. Доброе утро. Доброе утро. Пожалуйста. Извините, сделаю потише приемник. Вот у меня три весомых аргумента к вам. Смотрите, если поднимается минимальная зарплата, у вас автоматически поднимается зарплата. Вы говорили, что вам надо поднять зарплату, так как в частном секторе зарплаты выше, чем в министерстве. А вопрос? Нет, что вопрос? Вам,
Да, не кажется ли вам, что вам тоже надо сделать сейчас, и мы, налогоплательщики, вам платим зарплату. Мы собираем, вы собираете с нас деньги, и ваша зарплата от этого есть. Сейчас, на данный момент, вам не кажется, что вам надо сделать так же самое 500-700 себе зарплаты, пока идут такие времена? Минимальную вы имеете в виду? Конечно, все законы, которые вы приняли, примите на себя тоже, что и на нас, на... Хорошо. На бизнес. Да, спасибо, спасибо. Да, господин Петрович, поняли вопрос? Предлагает радиослушатель вот законы распространить на государственных чиновников тоже. Tātad šobrīd nav diskutēts jautājums par to, ka būtu jāsamazina algas visiem tātad publiskajā sektorā strādājošiem. Tie ir ļoti daudz darbinieku, protams, tie ir arī visi skolotāji, gan ārsti, gan valsts sociālās aprūpes centru darbinieki, tie ir arī aprūpētāji, kuriem tika pacelta alga, un šobrīd daudz no viņiem strādā ārkārtas situācijā, riskējot ar savu veselību, viņiem ir jāaprūpē cilvēki arī, kas ir tieši kur ir saslimušie. Un šeit droši vien būtu arī jāpārskata, vai viņiem piemaksas par to nepienāktos, jo viņi tomēr riska ar savu darbu un daudz arī dažkārt iespējams pārdomā un varētu pateikt, ka viņi nenāks uz darbu. Tad nu, arī no ekonomiskā viedokļa, nu, ja mēs tagad visiem mazinām tās algas nost un piemaksas no ko, nu, tad arī mēs savu ekonomiku dzenām vēl lielākā bedrē iekšā. Да, у меня был все-таки вот вопрос по поводу самозанятых лиц, которые тоже составляют большую часть людей, которые пострадали, да, рынка и пострадавших вот от как раз-таки от этого кризиса. Самозанятые лица, как они будут получать вот помощь от государства? Я знаю, что есть правило Кабинета министров 179, и вот здесь могут ли им, по каким критериям им могут отказать от помощи? Должны ли вот они будут обязательно платить социальные налоги, вот какие-то вот эти моменты, которые могли бы вы разместить? Я дополню просто коротко по поводу микропредприятий, еще наверняка вам задавали этот вопрос. Насколько я понимаю, пособие полагается работникам, а не, ну, руководству, начальникам, да? Хотя зачастую в микропредприятиях начальник, он является работником, там два человека работают, да, и один человек выполняет эти обязанности, при этом он помощь получается, что не получает от государства. Вот расскажите об этом. Jā, nu tā kā jau es teicu, mēs esam radījuši to nodokļu sistēmu un dažādus nodokļu režīmus, un tagad tas viss izklājās, un mēs varam redzēt, nu, tad, kur ir tie, kas it kā ir maksājuši par to, lai viņi būtu apdrošināti un saņemtu palīdzību, bet arī šeit mēs esam gājuši pretī. Tātad pašnodarbinātās personas, gan autora atlīdzību saņēmēji var saņemt dīkstāves pabalstu. Mēs esam arī grozījuši noteikumus, ja iepriekš pašnodarbinātā persona strādāja arī vispārējā nodokļu režīmā, viņiem nebija iespējas pretendēt uz bezdarbnieku statusu un bezdarbnieku pabalstu. Šobrīd, tātad, ja viņš ir zaudējis darbu vispārējā nodokļu režīmā un nesaņem ienākumus kā pašnodarbināta persona vai nav apgrozījuma kā mikrouzņēmuma, tātad viņiem ir tiesības pieteikties bezdarbnieka statusam un saņemt bezdarbnieku pabalstu attiecīgi no tām iemaksām, kādas ir bijušas veiktas, kā arī šodien Finanšu ministra darba grupā vēl būs papildus priekšlikumi, nu nezinu, vai tiks atbalstīti par tiem pašnodarbinātajiem, kuri saņem dīkstāves pabalstu, bet kaut nedaudz vēl tomēr piestrādā par skolotājiem vai radošu profesiju pārstāvjiem, viņiem tās ir pāris stundas, nu tad neatņem to dīkstāves pabalstu, bet ļaut to savienot. Bet, nu, tas arī tas būs pēc šodienas darba grupas diskusijām. Буквально еще пара вопросов, вот нам чуть раньше надо будет министра отпустить. Сейчас, господин Петрович, многие министерства отчитываются по поводу средств, денег, которые удалось сэкономить. Вот я хотел как раз сэкономить за счет вот того, что сейчас происходит. МИД, например, там целых 200 тысяч сэкономил за счет командировок. Что у вас?
Jā, tātad nu, mums tā, ja mēs skatāmies pa visu nozari, tad, protams, nu, mums tā nozara ir tā, kurai nemitīgi būs vajadzīgs tam papildus finansējums. Mēs jau esam prasījuši 6,3 miljonu tātad papildus, lai nodrošinātu vecāku pabalstu izmaksu turpinājumus 3 mēnešiem. Krīzes pabalstam esam prasījuši 4,3 miljoni papildus. Tad slimības lapām, protams, mums papildus naudu vajag, jo tiek apmaksātas B lapas ar COVID-19 vīrusu saslimušiem un kontaktpersonam. Tātad šeit mums vēl nav zināms, cik mums papildus vajadzēs, bet ja mēs skatāmies pēc sliktākā scenārija un ja tie varētu būt 50% saslimušie vai kontaktpersonas no visām sociāli apdrošinātām personām, tad tie papildus mums būtu nepieciešams 300 miljonus. Arī bezdarbam papalstam parastajā kārtībā, tātad mēs prasam vēl papildus 100 miljonu iespējams būs nepieciešams. Nu, tas viss atkarīgs, protams, cik daudz mums būs bezdarbnieki, kā arī jaunie iestaisa bezdarba palīdzības pabalsts, tātad kas pienāksies, uz kuru varēs pretendēt tie bezdarbnieki, kuriem krīzes laikā, tātad no 12. marta vai vēlāk beidzās bezdarba pabalsts izmaksas periods, tātad tie varēs pretendēt uz bezdarbnieku palīdzības pabalstu uz 130 eiro mēnesī, tātad tur papildus mums vēl vajadzīgs ir 20 miljoniem. Tad šeit mēs, nu, mūsu nozara, ņemot kopumā, kā nozara, mēs nevaram runāt par kādiem ietaupījumiem, ja šobrīd nenotiek rehabilitācijas pakalpojumi, tad, protams, tie visi pārceļās uz rudeni un tā kā ir tikai papildus izdevumi. И вот, может быть, такое, нет ли позитивного что-то вот в этой ситуации, если говорить о том, что, может быть, даже когда вот закончится ситуация с COVID-19, удаленная работа, какой-то вот неполный рабочий день, о которых давно уже говорили, что можно было бы это шире применять, станет более распространенным, и в этом какой-то, может быть, какой-то позитивный эффект будет от всей этой ситуации? Я думаю, что дрожь венбус позитивный эффект. Jo tā, lai pāriet uz darbu attālināt vai kādā citā režīmā, ir nepieciešams tur ilgs laiks domāt, pārdomāt un izvērtēt. Bet šeit mēs tikām nostādīti faktu priekšā un tu jāpieņem lēmums, principā nekavējoties. Un noteikti, ka šo veidu varēs izmantot, strādāt no mājām, gan varbūt tas arī māmiņas, gan ir jāpieskatīt savi bērni. Nu, protams, atkarībā no darba specifikas, kā arī iespējams nebūs tik bieži uz Briseli jālido, jo dažādas konferences ļoti labi var notikt arī šādā formātā. Kā redzams, arī ministru kabinets un Saime, kas strādā, nu, lai gan Saime tas ir gan tomēr apgrūtinoši, un ministru kabinetam arī ir tomēr sarežģītāk. Bet ir darbi jā, ko var darīt šādā veidā, un no te konferences, lai nebūtu jātērē līdzekļu telpu īreju, transporta izdevumu un komandējums, tātad šis būtu tiešām tas, ko mēs no šīs krīzes varam paņemt līdz kā pozitīvo. И все-таки коротко, вот не могу не спросить, это не самая эта веселая тема. Сейчас специалисты говорят о росте домашнего насилия в связи с тем, что люди сидят дома, а вот должны находиться в самоизоляции. Есть ли у вас какая-то информация, предпринимаются ли какие-то меры в этой связи, и куда люди могут вообще обращаться, как действовать, если сталкиваются с этой проблемой? Tātad visi dienesti strādā un palīdzība, ja ir nepieciešama, ir saņemama. Protams, cilvēkiem ir mainījusies ikdiena un ir ierobežotas pārvietošanās iespējas, bērni neapmeklē skolu, neapmeklē bērnu dārzu, līdz ar to neapšaubām palielinās trauksme arī cilvēkiem neziņi par savu darbu vai par savu zaudēto darbu, bet mēs esam, kā labklājības ministri, izsūtījis arī vadlīnijas instrukcijas sociālajiem dienestiem, kādā veidā ir jānodrošina sociālās rehabilitācijas pakalpojumi, gan no vardarbības cietušajām personām, gan varmākām, ja tādi gadījumi ir. Mēs gan nevarētu teikt,
ja no sociālās rehabilitācijas vardarbībā cietušo personu saņēmēju skaits nav palielinājies. Bet skatoties uz citu valstu pieredzi, iespējams, ka tas skaits varētu pieaugt un varētu arī pieaugt vardarbība vairāk, gan zvanus saņemā policija par dažādiem strīdiem ģimenēs. Valsts bērntiesība aizsardzības inspekcijas saņem vairāk zvanus no vecākiem tieši kā konsultāciju veidā, kā runāt ar pusaudzi, kā izskaidrot šo situāciju, lai nenonāktu depresijās. Bērni un to mēs arī darām, skaidrojam, konsultācijas tiek sniegtas attālināt un viņam nepieciešams tad arī klātienē un arī rehabilitācijas pakalpojumi tiek sniegti. Спасибо большое. Министр Лилс благосостояния паldies. Рамона Петровича был у нас сегодня утром. Лилс, палдес, палдес, продюсер лайку. Прощаемся с Петровичей. Да, висулабу.